Čau visi, šis ir part 2 fingerboard padomi. Šajā video būs šēflips un grinds. Sākām ar šēflipu. Kāda ir šēflipa? Tas ir pirkstu, vienu rādītāju pirkstu pa vidu un vienu šeit. Tas, ko jums vajadzēs darīt, ir papot, pagriezt tēlu, un tad jums sanāk šitais. Un tad jūs landosiet. Jūs to kaut vai varat uztaisīt vai accidentu, ka jūs taisat kickflipu. Nākamais padoms būs. Ja jūs iemācieties šēflipu, tad jūs varat arī šēflipot virsū uz graina un tad grainot un arī nos no graina. Ja tās vienkārši iztīsies cool un varš. Pēdējais šēflipu padoms ir, ja jums ir viena tāda, piemēram, šī tāda smooth rampa, kā kalns, nevis tā kā ieliekta, kā šī tā rampa, kas ir ieliekta, bet šī tāda, kas ir smooth. Jūs varat tā kā braukt augšā, uztaisīt šēflipu, un tad jūs landosiet, bet tad, kad jūs landosiet, vēl pieliekat klāt šitādu triku, kurus aizmirst, kas savas. Tas iztīsies ļoti cool. Papšauts? Kaut kāds. Tagad būs grainata padomi. Un grainata padomi, sākumā pastāties part 1, tāpēc, ka jums vajadzēs iemācīties oliju un tāpēc, jo grainot ļoti vajag oliju. Un, piemēram, jūs varat palikties, uzlikt un vienkārši taisni, un tad nevis tā kā nolikt, jūs vienkārši noslīdat un nokrist, bet jūs landosiet. Nākamais grinds ir tā kā uzpapot, kā olijas, bet ar popšāvītu kopā. Šitā pagriezt roku, tā jums būs šādi. Un tad jūs nokritīsiet, bet tad, kad jūs kritīsiet, pagriezīsiet atpakaļ un jums sanāks. Pēdējais padoms grainam ir tas, ka jūs varat arī taisīt kickflipus un tā uz graina un nos graina. Bet jūs varat arī taisīt, ja jūs ir labā bolijā, jūs varat taisīt popšāvītus uz grainu šitā un tad arī nos, un arī jūs lidojat. Un tas ir part 2. Paldies, ka skatījāties, lūdzu.